Re, viss ēters ir te! Šajā trausajā laikā, kad visas pasaules uzmanība pievērsta šausminošajiem kara noziegumiem, Ukrainā izdota grāmata Ukrainas vēsture. Ar mērķi veicināt sabiedrības izpratni par šīs varonīgās tautas un valsts rašanos un attīstību. Grāmatas autoru kolektīvs ir plašs, bet šorīt uz interviju studijā mums pievienojas grāmatas sastādītājs Imants Liepiņš. Un attālināt sazināsimies ar vienu no grāmatas autoriem, Gati Krūmiņu. Labrīt. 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 Labrīt arī Gati. Labrīt, jā. Viss noteikti, Imants, sākās ar ideju. Nu, kam šoreiz pieder ideja par šīs grāmatas tapšanas nepieciešamību? Patiesībā to, ka šāda grāmata Latvijā nav bijusi un ka tāda ir vajadzīga, to konstatēja izdevniecība Jumava. Un es arī biju pārsteigts, ka latviski nav izdota vienā sējumā Ukrainas vēsture. Jo mums ir iznākušas visu Ziemeļvalstu dažādas vēstures atsevišķā grāmatā. Un es arī biju tā nepatīkami pārsteigts, ka nav Ukrainas vēsture vienā grāmatā pieejama latviešu lasītājiem. Tad salasījās 13 autoru kolektīvus, kas rekorda ātrumā izveidoja šo te grāmatu. Autoru vidū ir gan akadēmiskie vēsturnieki, tas ir vairākums, kas raksta par sev saprotamiem un tādiem vēstures periodiem, ko viņi iepriekš jau ir pētījuši savā darba laikā. Un tad ir arī tādi autori, kas ir piedalījušies Ukrainas notikumos kā aculiecinieki. Tas ir, piemēram, Černobiļas katastrofas seku likvidācija un attiecīgi citi vēstures periodi. Un mana daļa, protams, ir pēdējie 10 gadi Ukrainā, kur es esmu pats bijis klāt kā NRA korespondents un, protams, arī kā vēlēšana novērotais un tam līdzīgi. Tā kā mums ir tāds, ir gan akadēmiskā vēsture, gan aculiecinieku tiešais stāstījums. Jūs sakāt, grāmata tā par rekorda ātrumā, cik ātri tas ir? Kopumā apmēram 3 mēneši. Mēs speciāli paziņojam par to, ka šī te grāmata būs 9. maijā. Jo, kā zināms, Krievi uzskata, ka nekāda Ukraina īsti nepastāvot un ka Ukrainas vēsture atsevišķi nemaz neesot skatām. Tad mēs principi pēc paziņojām šajos te Krievijas lielākajos svētkos par to, ka tāda grāmata būs un ka viņa būs jau drīz. Tad šomēnes beidzot viņa ir pieejama, jo man jau liekas, ka es pie šīs grāmatas strādāju tik daudz, ka man jau liekas, ka varēja būt vēl ātrāk. Bet katrā ziņā tagad grāmata ir gatava, beidzot viņa ir pieejama un gaidīsim, ko teiks lasītāji, jo cilvēki ir ļoti interesējušies par Ukrainu, katram ir radies kaut kāds savs priekšstats un tad te mēs mēģinām parādīt, nodemonstrēt, kāda tad ir tā Ukrainas kultūra un kas ir tie faktori, kas ļauj Ukrainas sabiedrībai tik konsekventi cīnīties pret agresoru. Krūmiņkungs, varbūt iesaistīsim sarunā arī jūs. Kāds bija tas posms, kuru jūs apskatījāt, pētījāt? Un kā jums liekas, kam šī grāmata būs domāta? Jā, laikam jāsāk ar to, ka es domāju, ka viņa ir domāta visiem, kur interesē Ukrainas vēsturi. Un otra lieta, laikam, ko es noteikti gribu teikt, ka viņa būtu jāizlasa lielākai daļai Latvijas sabiedrības, jo mūsu zināšanas ir ļoti vājas patiesībā. Tiešām Ukraina salīdzinoši nesen atrodas no mums. Bet mans posms ir 20. Gadsimts, tā ir mana komforta zona, par kuru es arī veicu savus pētījumus, un tā ir ļoti interesanti sarežģīta vēsture, un tas atbild uz daudziem jautājumiem arī par to, kas notiek Ukrainā šobrīd un kāpēc tas notiek. Tā kā tas ir, sociāla-ekonomiskā vēsture, arī nedaudz izglītība, kas bija tie faktori, tas, protams, ir hipotēze, bet kāpēc mēs jau pirms vairākā 100 gadiem tomēr aizgājām vienā virzienā un to Ukraina palika kādā citā, palika, diemžēl, kopā ar šo PSRS ilgākā mēs, kāpēc viņiem arī tagad ir daudz grūtāk daudzām lietām, kur mēs jau esam tādā skatījumā nedaudz viņiem priekšā. Vai jums pašam ir atbilde, kā Ukraiņi izveidojušies par tik drosmīgu un pašaizliedzīgu tautu? Jā, tā, protams, ir viņa vēsture, un neraugoties uz tām milzīgajām represijām, kas tika izvērstas pret Ukraiņu tautu un nāciju, pēdējos 100 gados, tā ir tiešām viņa vēsture un nacionālā pašapziņa. Bet tomēr ir vēl viena lieta, kas, manuprāt, ļoti svarīga, ko mums vajadzētu ņemt vērā, ka pēc viņiem pirms 100 gadiem neizdevās tomēr savu valsti izveidot. Tad, ka mums izdevās, tā tomēr ir izglītība.
Jo arī paskatoties uz tādiem statistikas datiem uz pārējo, nu, mūsu tauta latvieši, mēs bijām stipri izglītotāki, mēs paskatāmies kopumā. Nu, tādā vidzemē 97% lasīt prasmes līmenis, tas bija tad pirmā pasaules kara priekšvakars. Ukrainā, tur Kījevas, piemēram, guberņā 15%. Tā kā ar ukraiņiem bija daudz vieglāk manipulēt. Mūsu cilvēkiem izdala avīzes un viņi izlasa. Nu, līdz ar to tādu faktoru, tāpēc es domāju, izglītība, ja mēs runājam par nākotni, par nāciju, tas ir ne tikai tanki un lidmašīnas. Tanki un lidmašīnas ļoti svarīgas lietas, bet izglītība un individu, katra mūsu nācijas sabiedrības locekļa izglītības līmenis spēja pretoties gan tām visām viltu ziņām, ja, gan arī pie kaut kādām nākotnes kataklizmām ātrāk atjaunot valsti, tā kā izglītība. Krūmiņkungs, ziņās kopš pavasara mēs daudz dzirdam un salīdzinām Latvijas vēsturi, nu, varbūt ne daudz, bet mazliet salīdzinām ar Ukrainas šobrīd notiekošajiem notikumiem. Vai jūs redzat šo, nu, teiksim, tādu sakarību varbūt, vai tiešām, nu, ņemot vairāk to jūsu 20. Gadsimta, kā jūs minējāt, komforta zonu, vai mēs varam salīdzināt savu vēsturi ar viņu vēsturi un, jā, Latvijas cilvēks ar Ukrainas cilvēkiem? Jā, pilnīgi noteikti, kaut vai tas pats PSRS okupācijas periods, ko Ukraiņi nesauc par okupācijas periodu, bet ir tā, ka mēs paskatāmies, ka tās centrālās varas, nu, Maskavas vai Kremļa, kā mēs saucam, tā politika un attieksme, bija salīdzinoši līdzīga. Nu, viņi eksploatēja, kolonizēja mūsu teritoriju, ņēma ieņēmumus, cik ir iespējams, un sūknēja uz saviem faktiski savu mērķu sasniegšanai. Ukrainā tā politika bija ļoti līdzīga. Man bija iespēja pirms kara sākuma nedaudz paskatīties, pastrādāt arī Ukrainas arhīvos, un es tur atradu pārsteidzošu līdzības lielas, ka arī no Ukrainas, arī pēckara posmā, kur teritorija izpostīta, no viņiem nauda sūknēja ārā un taisīja kodolieroķis visādas tādas lietas, nu, kas Ukrainas nācija absolūti nebija vajadzīgas Ukraiņiem. Tā kā ir šīs sakarības gana lielas un Un, jā, nu, milzīga liela valsts nācija, bet tiešām mēs redzam, kā tomēr vēsturiski var mainīties situācijas, un tas pats laiks pēc šī pirmā pasaules kara, kur arī spēcīgi nacionālā kustība vispārreiz, bet tomēr Ukraiņš jau savu neatkarīgo valsti neizveidoja. Nu, tad, diemžēl, tie 23. Tie gadi Goldamars, jā, nu, tad viņus šos 20 gadus, ka mēs stiprinājam to nācijas pašapziņu, nu, viņiem, diemžēl, tas viss gāja mazumā, un tas ir fenomens, kā 100 gadus var, nu, labi, ne 100, ja, bet, nu, faktiski tos visu 20. Gadsimtu vienu nāciju nīcināt ārā, un viņi par spīti tām tagad, nu, dara tādas lietas, par ko visu pasauli brīnās. Jā, un šobrīd Ukrainai, protams, jācīnās par savu neatkarību jau sesto mēnesi, notiek karš. Nu, piebildīsim, ka grāmatas Ukrainas vēstura atvēršanas svēks šodien 2016. Latvijas Universitātes akadēmiskajā bibliotekā Rīgā. Paldies jums abiem šorīt par sarunu un lai veiksmīgi grāmatas atvēršanas svētki. Paldies! Paldies! Tātad tie bija jaunās grāmatas Ukrainas vēstura autori Imants Liepiņš un